Kuldīgas adatu fabrikā, kura būs mājvieta arī Latvijas Mākslas akadēmijas filiālē ar starptautisko maģistra studiju programmu pakalpojumu dizaina stratēģijas un inovācijas, vēl norit pēdējie remontdarbi pie fasādes, bet telpas jau gatavas cilvēku uzņemšanai. Ja mēs skatāmies uz labākiem paraugiem, kas manās acīs ir Skandināvijā, tad līmenis ir līdzvērtīgs un priecē acis. Iecere par adatu fabrikas izveidi radās 2015. Gadā. Pēc gada sākās darbs pie studiju programmas. Pirmie studenti tajā tika uzņemti pērni, un nu viņiem viens studiju gads jau aizmugurs. Tas notika gan attālināti, gan citās telpās Kuldīgā. Ilgi gaidītajā vēsturiskajā ēkā notika mācība gada noslēgums ar studentu sagatavotām prezentācijām. Pilnīgi neticām, bet viena šī studiju gada ietvaros, esmu iegūsi tik daudz, kā iespējams iepriekšējās studijās vairākos gados kopumā. Nākamais noslēguma studiju gads šiem studentiem paies Labzemes universitātei Somijā. Savukārt pirmā uzņemšana jaunajiem studentiem jau notikusi. Otra uzņemšana plānota jūlijā. Studēt gribētā ir no dažādām valstīm, piemēram Nigērijas, Singapūras, Somijas, Kolumbijas, Bangladešas. Viņi būs pirmie, kuri darbosies tieši šim nolūkam atjaunotajā vēsturiskajā ādatu fabrikā. Tas noteikti atkal būs vēl viens bišķiņ savādāks izaicinājums. Jo ne visi būs šeit Kuldīgā, mēs pieļaujam tādu iespēju, ka mums daži studenti mācīsies online versijā. Nu, savukārt tiem, kas būs šeit uz vietas, jā, viņi varēs baudīt šīs jaukās restaurētās telpas un tomēr infrastruktūra tāda Eiropas cienīga. Līdz ar studiju pirmā gada noslēgumu svētkiem Kuldīgas ādatu fabrikas telpās atklāt arī Latvijas Mākslas akadēmijas praktiskās doktorantūras studentu un viņu diplomdarbu vadītāju izstādi, kurā ir gan gleznas, gan skulptūras, gan video darbi. Tā būs skatāma līdz 30. septembrim. Tā ir iespēja ne tikai aplūkot izcilu Latvijas mākslinieku darbus, bet arī iepazīt jauno kultūru telpu Kurzemē, ādatu fabriku. Atvērto durvi dienas tiks rīkots no 1. jūlija konkrētos laikos. Ieva Benefelda, Lans Peršavits, Skrundas televīzija.